Mirušo lāci Ērģemes apkārtnes mežos pagājušā nedēļā atrada mežstrādes darbinieki, kuri par to ziņoja meža dienestam un dabas pārvaldei. Mūsu inspektors devās uz notikumu vietu kopā ar valsts policijas darbiniekiem. Un attiecīgi tad ierodoties notikuma vietā, jā, konstatēja, ka tur ir tas dzīvnieks. Pēc sākotnējām pazīmēm spriežot, dzīvnieks nav miris dabiskajā navē, līdz ar to dzīvnieka līķis tika savākts, pārvietots ekspertīžu veikšanai. Dabas aizsardzības pārvalde lēš, katrs tais lācis bijis maz nedēļu miris. Par nāves iemesliem pirms ekspertīzēm nevarot spriest. Lācis tika pēc apskates veikšanas nogādāts Rīgā zooloģiskajā dārzā. Un viņš arī šobrīd tur atrodas, un tad ir uzdots veikt ekspertīzi, tad pārtiks drošības dzīvnieku veselības un vidas zinātniskajam institūtam BIOR, kur ir veikšot lāčā ekspertīzi, noteikti miršanas cēloņi un citas apstākļus, kas tā tad attiecīgi mums šī krimināla procesa izmeklēšanas laikā interesē. Policijā vēsta, ka lācim konstatēts vairākas brūces, bet vai tās ir šauts vai dotas, netiek atklāts. Versijas ir divas, tātad vai nu ļaunprātīgi lācis tika nogalināts vai arī aiz neuzmanības. Kurš vainojums pie lāča nav, šobrīd nav zināms. Policija sola noziegumu atklāt. Ērģemes puses mednieki Latvijas televīzijā bez ieslēgtām kamerām saka, ka arī viņi ir dzirdējuši par nogalināto dzīvnieku, bet no mēdījiem. Pašu kolektīvos par šo runāts esot, bet arī nesot ziņu, kurš būtu vainīgs. Mednieki vien saka, pat krīzes situācijā uz lācis nešaut. Ieroci izmanto tikai, lai aizbaidītu šaujot gaisā, gan policijā, gan dabas pārvaldē atzīst, ka līdz šim neatceras gadījumu, kad Latvijā tiktu nogalināts lācis. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.